Sarkaņu pagasta vārds visos laikos saistījies ar aktīvu kultūras dzīvi, tradīcijām un virkni mākslinieciskās pašdarbības kolektīviem, kuri savai mājvietai tautasnamam Kalnagravas, ko plaši atpazīst arī ārpus Madonas noda robežām, šogad svin 30. Dzimšanas dienu. Sākumā jau viņš tika celts kā tradīcijams kolhozniekiem. Mēs pagastiņus dzīvojām vecajā patkulis namā. Un uz šejieni mēs nācām tikai uz svētkiem pirmos 5 gadus līdz pirms 25 gadiem. Un būtībā var teikt tā, kad šos 30 gadus mēs atdalām trīs posmos. Tad 30, kad pirmoreiz vēra durvis, 25 gadi, kad visa pagasta kultūras dzīve no mazā patkules namiņa pārcēlās uz šejieni. Un pirms 5 gadiem, nu, pilnīgi jaunā veidolā, tā kā tas ir šodien. Jau sarkanajā starā kolhoza laikos pats priekšsēdētājs Jānis Rauda ļoti atbalstīja pašdarbniekus. Un mūsu deju skolotāja Skaidra Dzene, kas ir izaudzinājusi vairākas pašdarbnieku paaudzes, noteikti ir vaininieki pie tā, kad Kalnagravās mēs esam tik kuplā skaitā. Un Kalnagravas saucam par savām mājām. Lai arī iedzīvotāju skaits laukos samazinās gadiem ejot, plašais pašdarbnieku un pasākumu apmeklētāju pulks Kalnagravās nav mainījies. Iebraucot jau pie Kalnagravām redzējāt, ka nav kur nolikt mašīnu. Tātad jādomā jau arī par stāvlaukumu paplašināšanu, lai arī, ja tādu pasākumu notiek, lai nav apgrūtinājums kādam kāds. Bet patiešām mums tā kultūras dzīve ir ļoti plaša un daudzveidīga, jāsaka. Kā uzsver paši sarkanieši, Kalnagravu logi alleži ir bijuši gaiši. Kopš pašiem pirmsākumiem, kad kultūras dzīve vadies Armīta Zīle, te mājvietu raduši lieli un mazi dejotāji, amatieru teātris un dziedātāji, tostarp deju mūzikas grupa Ķirmņi, kas toreiz pirms 30 gadiem Kalnagravās spēlēja arī pašu pirmo balli. Mēs bijām kolhoza ansamblis Ķirmņi. Un mēs uzbraucām, un kolhoza priekšnieks saka, ziniet, Ķirmi, jums te būs laba dzīve, paskatīties, cik te ir dēļu, kamēr jūs viņus visus sagrauzīsiet. Nu, bet, nu, jau ir pagājuši daudzi gadi, mēs joprojām graužam un neko nevaram sagrauzt, bet balles vēl joprojām notiek. Tautasnams koordinē un vada arī citas aktivitātes pagastā. Kā neatņemama kultūras dzīves sastāvdaļa daudzu gadu garumā ir tēlniecības simpozija, un nu jau par skaistu tradīciju kļuvuši ugunskultūra festivāli, kas Madonas vārdu nes plaši pasaulē. Kalngrāma ir īpaša diena, un Kalngrāvas pašas ir īpašas, un es uzskatu, ka viņas ir gaismas pils Madonas novadā. Viņas gan vizuāli izskatās kā gaismas pils, un viņas arī saturiski ir kā gaismas pils, jo ir pildītas ar lielu pašdarbnieku skaitu, kurš tikai aug, un aug gan skaitā, gan kvalitātē, ir pildītas ar labiem pasākumiem, ar labākajām ballēm. Es domāju, šeit tiešām dzīvība kūsā, un tas ir viens no mūsu novada galvenajiem brendiem. Jāpiebilst, ka Sarkaņu pagastā ļaudis prot nevien godā celt un turēt kultūras dzīvi, bet arī sirsnīgi draudzēties, jo līdz ar citiem svētkos apsveicēja pulkā bija arī sadraudzības kolektīvs no Igaunijas Hopseni. Sīs,